Madonsalas ģimnāzijas ēkā, kur savulaik atradās Madonas pirmā vidusskola, aizvadīta atmiņu stāstiem, emocijām un dziļām atziņām piepildīta skolas direktora Artūra Treiča simtgades piemiņas stunda. Tas ir tā kā piepildījums varbūt tādai vairāku jau gadu nepiepildījumam. Es gribēju atzīmēt sava tēva simtgadi un ne tikai simtgadi, bet faktiski to, cik daudz viņš ir devis man personīgi, cik daudz viņš ir devis Madonas skolai, veselām paaudzēm ar audzēkņiem, acīm redzot daudziem tūkstošiem, visam novadam ar savu pienesumu kultūrai, ar savu harizmu, ar to, ko viņš ir devis tajā laikā, kad nemaz nebija viegli dot, kad vajadzēja laipot, un viņš bija tā laika skolotājs, tā laika vēstures skolotājs. Viņš ir atstājis ļoti platu un ļoti gaišu pēdu mūsu novadam. Protams, viņa darba dzīve un mūžs ir saistīts ar 20. Gadsimtu, un es domāju, ja viņš dzīvotu šobrīd, viņš izglītības jomā justos brīnišķīgi, viņam nebūtu nekādu grūtību. Pirmkārt, viņš pēc savas būtības, un ko arī apliecināja šodien atmiņu stāsti, harizmāts. Tas nozīmē, ar līderību tur viss būtu kārtībā. Tāpat arī viņam ir simpātijas un uzmanību viņš ir vērsis jaunajiem pedagogiem. Viņš būtu brīnišķīgs jauno skolotāju mentors, ko mums arī šobrīd vajag. Un par kompetencēm, tas būtu viņam tīrais sniegs. Ja jau tajā laikā viņš vienu otru pārbaudes darbu ir rakstījis un uzlicis klasisko mūziku, pilnīgs inovators. Artūrs Treicis ir ļoti atbildīgs vislabākajā nozīmē pie tā, ka Madonas pirmajā vidusskolā izveidojās šie brīnišķīgie vidusskolas dēļ kolektīvi, kas kļuva 60. Gadā par pašu labāko kolektīvu Latvijā, un pēc tam šo tradīciju turpināja vēl vesels 4 svētkus. Ja? Jo Treicis bija tas, kurš ar savu autoritāti un disciplīnu lika puišiem nākt dejot, meiteņu jau pietika, puišu trūka. Domāju, ka daudz to varbūt nezina, ka Artūrs Treicis ir bijis varbūt viens no pamatiem, kā izveidojās Madonas vidusskolas stiprie dejotāji Rubens vadībā. Tikai pusgadu man laikam bija iespēja strādāt kopā ar skolotāju Treici, bet tajā brīdī, kad es atnācu uz Madonu, kā jaunais skolotājs Treicis vēl bija direktors. Pirmais, ko es satiku skolā, arī bija viņš, un tā mūsu saruna bija tāda man ļoti iedvesmojoša. Viņš teica, jūs būsiet laba skolotāja. Es teicu, kā to var noteikt uzreiz cilvēku pirmoreiz redzot. Un tad viņš tā atjokoja, viņš teica, nebūs kādam jāskrien pie loga, taisīt logu ciet un teikt, ka tik neizpūš mana garā auguma dēļ. Bet tas tā kā tevi tādu tiešām uzmundrinājumu. Jā, jūs būsiet labi skolotāji, man palika tas atmiņā, un man to nācās piepildīt, lai tā tas arī būtu. Par godu Artūra Treiča simtgadē tika izdota arī jubilējas avīze, kurā nelielos atmiņu stāstos spilgt iezīmējas izcilā pedagoga rakstura iezīmes un viņa devums Madonas novadam. Viņš mācīja mums sabiedrības mācību un bija gan ļoti stingrs, ļoti prasīgs un, es domāju, ļoti pedantisks, bet tiešām skolotājs, kas tāpat kā mūsu latviešu valodas skolotāja Gaida Beberi, mūs vienmēr uzrunāja uz jūs. Un tas likās tiem laikiem gandrīz neiespējami. Ja mēs pēkšņi veiktu aptauju izglītības jomā par tādiem atpazīstamiem pedagogiem vai direktoriem, tad es domāju, viņš būtu viens no tiem, kas ir visvairāk arī minēts. Un arī šodien plašā apmeklētība pasākumā parādīja to, ka Artūra Treiča piemiņa ir dzīva. Un mēdz teikt, ka cilvēks dzīvo tik ilgi, kamēr viņi atcerās. Un šeit es teiktu, ka Artūrs Treiča zināmā mērā ir nemirstīgs, ko var vēlēties tik viens skolotājs. Es domāju, ka arī šajā laikā, šķirot šīs vēstures lapas puses, mēs varam iedvesmoties no tā laika un mēdz teikt, ka zinot pagātni, mēs arī nekļūdīgi varam veidot nākotni. Mana mamma bija skolotāja skolniece, un viņa vienmēr uzsvēra, ka viņš ir ideāls skolotājs, liela personība. Es kopš bērnības dzirdēju, ka Treicis darīja tā, un Treicis mācīja tā. Un tagad, protams, tas viss bija tādā ļoti, tā svaigi uzvilnīja ar cilvēku atmiņām, stāstiem, ar viņa dokumentu studijām. Tādi cilvēki ir jāgodā, jo viņi jau cēla Latviju. Laiki bija citi, mēs nedrīkstējām runāt tā, kā mēs tagad to darām, bet viņi cēla Latviju. Un tādi skolotāju personības, es domāju, arī pēc 100 gadiem neko nezaudē.
viņa slava paliek. Jāpiebilst, ka 2020. Gadā tika izdota Artūra Treiča dzīvesbiedres skolotājas Annas Treices atmiņu grāmata. Kā stāsta Artūra Treiča dēls Pēteris, ir iecer izdot arī grāmatu par Artūru Treici, kā izcilu skolotāju, pedagogu, lektoru, skolas direktoru un kultūras darbinieku. Sandra Zariņēlis, Cāzars, RTV.